kādam tas ir sūds, kādam tas ir, kādam tā ir dzīve. Ja kāds man dzīvi sauc par sūdu, ok. Un tad viņš skolotājiem teica, skolotāji, es darīju visu, un es vairāk nevaru. Varētu teikt stulbībā, maš, ka domājām, ka mēs arī kļūsim par tiem pasaules čempioniem. Tas čalis ir labs, bet tajā vienā jomā, bet nekā citu viņam nav. Balvas jau tu neprasi, tā kā trīs zvaigžņu ordeni arī tev piešķir. Es mēģināju uzvarēt cilvēku, kura liels fans es biju. Priekšā lido motostop gaisā, tev jāpieņem 1000 daļu sekundē lēmums pa labu vai pa kreisi. Viņš visu aizmirst, viņš ir tajā dziesmā iekšā. Tu ej līdz galam, nu, ko tu vari izdarīt šodien, neatliec uz rītdienu. Viennozīmīgi Danēlam uzvara bija viss. Tas bija tas pirmais mirklis, kad es noķēru to, ka viņš ar manīm vairs nereiķinās. Kādam tas ir Dievs, kādam tas ir kaut kas cits. Un visi dod pilnu gāzi. Tas ir bīstami. Bet sevišķi, ja tu gribi braukt kāp. Un tas ir tas perfektais brauciens. Bez kļūdām, tā kā tu esi to ieplānojis. Brutāli, ātri un nežēlīgi. Un tas ir Raimonds Pauls motokrosā. Es visiem stāstu, ka es gribu, bet beigās tu līdz galam negribi. Viens ir zaudēt, bet otrs ir sadzīvot, ka tu esi zaudējis. Motokross mani pievīles ir katru gadu, kad es neizcīnu titulu. Ir forši apzināties kaut uz mirkli, ka kaut ko tu vari izdarīt viss labāk, ka tevi sanācis izdarīt kaut ko vislabāk. Es nezinu, vai es māku savādāk. Es nezinu. Redzēsim. Es ceru, ka es māku.